Tas stāsts, ko es šodien mēģināšu pastāstīt, ir par lielo hadronu paatrinatāju un par Higgsa bozonu. Un pirms mēs sākam runāt par Higgsa bozonu, tomēr vajadzētu saprast, kas tas ir par aparātu, ar kuru tas Higgsa bozons ir noķerts. Kas tad ir tas lielais hadronu paatrinatājs? Un šeit ir tāda bilde aerofotogrāfija, kurā ir iezīmēts, protams, tas ir mākslīgi iezīmēts atlas, kur ir lielais hadronu paatrinatājs. Šeit atsimredot ir valsts robežs, tie ir viens stūriņš Šveices, otra daļa ir Francija, tas nozīmē, ka patiesībā tas patiešām ir ļoti liels starptautisks projekts. Apkārt mēršim lielajam aplim ir 27 km, tā kā tas ir tāds pavisam nopietnis liela izmēra aparāts. Tad, kad viņš tika būvēts, viens no viņa galvenajiem uzdevumiem bija meklēt Higgsa bozonu. Dažiem, ka no šī te projekta lielumu var saprast, ka tas patiešām bija liels izaicinājums, jo uzbūvēt šo aparātu, tas maksāja vairākus desmitus miljārdu eiro. Tātad mēs uztaisījām vienu eksperimentālu iekārtu, mēs Eiropas fiziku sabiedrību ieguldošajā projektā vairākus desmitus miljārdu eiro, lai paskatītos, vai tas Higgsa bozons tur ir vai viņa nav. Arī darbināt šo aparātu, tas maksā gana nopietni. Gada budžets sērnam ir apmēram miljārds eiro gadā, jā. Un elektrības rēķins šim te aparātam ir 290 miljoni eiro gadā, kas starp citu lielāks elektrības rēķins kā visai Ženēvas pilsētai, kas būtu uzskatālāk ir gadā. Es nozīmē, ka šis prieks maksā gana daudz. Vietā viņš ir ļoti skaistā, es atvedos tādu bildes nav ļoti kvalitatīvas, jo viņas ir fotografēts ar to mobilo telefonu, kas te pat kaut kur stāv. Bet vieta patiešām ir skaista, jo šeit īpaši labi nevar redzēt, ka šis ir monplāns. Bildi ir ņemta no CERN ēdnīcas, nu tādas terasītes, kur vasarā var ēst pusdienas. Brīžiem ir tur dažādi skaisti koki zied. Kāpēc ir šī bilde? Pārējās šī bilde ir interesanta. Bildi ir par to, ka tas patiešām ir liels starptautisks projekts, kurā piedalās 85 valstis, un katrs piedalās kādas viņa iespējas robežas. Ja lielās Eiropas valstis maksā lielus daudz miljonu maksājumus kopējā CERN budžetā, tad tas ir Indijas ieguldības. Kā teica CERN direktors, tas ir viss, ko varēja atļauties Indija, bet bija CERN viesnīca, ir uzdāvināja šādu skaistu statuju, kas patiesībā to vidi padara krāšņāk, interesantāk un to uzturēšanās prieku palielināt. Tad, kad mēs esam CERNā iekšā, šis ir CERN kontrols centrs, kas pateicībā izskatās nemaz ne tik pompos, kā varētu šādam lielam projektam izskatīties. Šeit ir apmēram viena ceturtā daļa no tā kontrols centra, kur ir četri šādi apli, no kura katra kaut kāda daļa šīte paātrinātāja tiek kontrolēta. Manā pointē, tad es atļaušos staigā pie tām bildēm. Šeit var redzēt vienu no monitoriem, kur ir divi punkti. Tie divi punkti pateicībā ir ļoti nozīmīgi. Tie divi punkti saka, ka šobrīd abi kūļi ir ieslēgti un pretējos virzienos kustās. Katrs no tiem punktiņiem ir viens no protonu kūļiem, kas tur kustās. Jā, starp citu, kaut kur iespējams var redzēt pārāk labu sarkanu pogu. Tā kā senos laikos un kontrols centrā ir sarkanā poga, ar ko to visu var izslēgt. Kas patiesībā ir tāds arheisks artefakts, jo galvenā problēma kontrolējot šo sistēmu, ja kūlis sāk nepareizi kustēties, uztaisīt pietiekoši ātru elektroniku, kas spēj noreaģēt. Jo normāls mikroskēms strādā pa daudz lēni, lai to kūli kontrolētu. Tātad cerēt, ka kādā avārijas situācijā roku paspēs izslēgt to aparātu ir absolūti naivi. Bet, nu, tādā kā kārtīgā iekārtā tur sarkanai pogai ir jābūt, un sarkanā poga arī tur ir. Tad, ja mēs mēģinām paskatīties drusku, kas tam lācītam ir vēderā, tad šeit ir virs zemes 27 km apkārtmērā riņķis. Viss tas tā padarīšana ir apmēram 100 metru zem zemes. Viņa ir tāda nedaudz negaidīta, nav horizontāli, bet nedaudz slīti, tas tunelis zem zemes, tāpēc, ka izrādās, ka tur tie ieži, un tad tas cietais iesis kaut kā dolomīts vai kas, ir slīpi tādī vietā. Un līdz ar to ir daudz vienkāršāk to aparātu nolīt slīpi, un viņam vienā galā ir apmēram 100 metri no zemes, otrā galā ir kaut kāda 80 metri zemes. Tāds ir viņa slīpums, kur šis te lielais rīķis notiek. Lielā rīķa iekšienē ir šāda te truba, kurā tad tie kūļi skrien. Truba ir izstāstāta, nu labi, uztaisīta truba tuneli iekšā. Šī te trubā temperatūra tiek turēta zemāka nekā kosmiskajā vakumā, kur mēs sakam, nu kur ir ļoti augsts, nu tur kosmosā, tiek kāds iziet atklātā kosmosā, nu tur ir patiešām augsts. Šī te tunelī temperatūra ir zemāka.
tas maksā ļoti daudz, šeit rodās šeit elektrības rēķini, lai to temperatūru tik zemu uzturētu. Otrs, tad ir trubā iekšā ir ļoti augsts vakums. Ļoti augsts nozīmē, ka tur ir mazāk molekulas kubikmetru nekā kosmiskajā vakumā. Tātad uz mēnesi ir biezāka atmosfēra nekā šī te tuneļa iekšienē. Un tad tas viss ir 27 km garumā, šādā te temperatūrā, šādā vakumā. Ja jūs nolaižieties tur pazemē, tā sajūta brīdī tāda nedaudz cereāla. Tas tur apašā ir tie elektrodi, ar ko atzīvinie, kādam tur ir palicis slikti. Tātad no brīdiem šādi elektrodi tur zem zemes atrodās. Visur ir rakstīts, kā šī brīdī radiācijas līmenis, jo tunelī iekšā var tikt ar šiem durvīm, kad jau sākās tunels. Es tām durvīm var tikt tikai tad, ja kūlis nestrādā un daudzus mēnešus viņš ir atstāts mieru stāvokļu, lai radiācija nokritusi. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc profilaksas cernā ļoti ilgas. Šī gada beigās tiek plānot kārtējā profilaksa, kas varētu vilkt apmēram gadu. Jo tas nozīmē, ka temperatūra šeit tunelī būs jāsamazina, spiediens jāpalielina, jāsagaida, kamēr radiācija nokritīs mazākā līmenī, nekā mēs redzam šeit viņa šobrīd ir. Un tātanī tunelī varēsiet iekšā un profilaksa veikt. Profilaksa nav joka lieta, kā jūs varbūt esiet vai neesat dzirdējuši, tās uz divus atpakaļ. Viens incidents ar cerni jau notika. Vienā no šiem magnētiem. Un tad ir aplība apkārt ir magnēti, kopsumā 9300 supravadoši magnēti. Vienā no magnētiem kontakts nebija perfekts, un kūlis trāpīja sienā. Rezultātā tad apmēram gadu cerna, ka šis lielais hadronu paatrinātais bija jāremonta. Visa šī apkopa ir gan sarežģīta. Detektori, ar kuriem tiek daļiņas detektāts, nu šeit ir viens detektors, kā kādreiz Rolfs Hojers, joko, viņš teica, ka šis ir Eiropas standarta izmēra cilvēks. Lai jūs varētu redzēt apmēram tos mērogus, tad šie visi ir detektori, kas tātad šeit pa vidu iet kūlis, notiek kaut kāds elementā daļas sadursmes, rodās daudz sekundārās daļiņas uz visām pusēm lido, tad ar šiem te visiem detektoriem tiek skatīts, kas īsti tur notiek. Tas nozīmē, ka, lai to varētu izdarīt, skaitļošanas jauds ir vajadzīgs fantastisks. Šeit ir neliela daļa no datora, kas apkalpo visu šos procesus, līdz ar to datora tehnoloģija ir cerna viens no absolūti tādiem izšķirošiem atslēgas punktiem, lai tas viss varētu strādāt. Viens no saviem grieķiem teica, ka viss pamatā ir apeirons. Neviens nezin, kas ir apeirons, līdz ar to izklausās ļoti gudri un var uzbūvēt skaistu teoriju par to, kas tad ir visas pasaules uzbūves pamatā. Bet, nu, tad mūsdienās mēs domājam, ka mēs apmēram saprotam, kas ir visi pasaules pamatā. Seši kvarki, kurus tas kungs, ko mēs tikko redzējām video, Gelmars, ir tas, kurš paredzēja, ka šādi kvarki eksistē un var teikt, šos kvarkus izdomāja. Tad ir sešas vieglas daļiņas, kurā pazīstamākā ir elektrons, bet pārējās varbūt ir vairāk eksotiski, bet viņas ir tikai sešas, un šobrīd mums ir pārliecība un fizikāls teorijas, kurš saka, ka nevis mēs vairāk neesam atklājuši, bet mums ir skaidrs zināms, ka ir sešas un vairāk būt nevar. Un dažas daļiņas, kas nodrošina miedarbību, sākot ar gravitācijas miedarbību, ar elektromagnētisko miedarbību. Ko nozīmē rasties Higgsa bozonu un kā mēs ieraugam, ka tas Higgsa bozons ir radies. Tas nav tik vienkārši, ka mēs ieraugam, nu redziet, tur tā daļa ir, tur viņa dzīvo, Higgsa bozonu esam ieraudzījuši. Stāsts ir nedaudz komplicētāks kā dažiem fizikā, un stāsts ir par to, šeit ir šie divi protoni, kuru sastāvā ir kvarki, kurus mēs šeit triecam kopā, un lai mēs pateiktu, ka radies Higgsa bozons, mums ir jādara diezgan komplicēts eksperiments. Tad, kad tas Higgsa bozons ir radies, mēs viņu tā arī ieraudzīt nevarēsim. Mēs varam cerēt, ka tad, kad viņš tur ir radies, tad viņš sabruks kaut kādās citās daļiņās, un šos sabrukšanas produktus mēs varēsim mēģināt ieraudzīt. Jāsaka, šeit ir viens skaitlis, uz ko ir vērts pievērst uzmanību. 99 komats ar daudzām dzīvēm, mēs komata 99,9999 procenti no tā, no gaismas ātruma, kādu mēs spējam sasniegt paātrinot protonus. Mēs zinām, ka skolā mums dažiem ir iemācīts, mums iestāstīts, ka nekas nevar kustēties ar gaismas ātrumu, izņemot pati gaismu. Jo tuvāk mēs pietuvojamies gaismas ātrumam, jo ķermeņa masa kļūst lielāka, mēs viņu gribam vēl paātrināt, viņš jau ir tik smags, ka mēs tur neko izdarīt nevaram. Mēs redzam, ka šeit mēs esam ļoti spēcīgi ar protoniem pietuvējušies gaismas ātrumu, tad pietuvējušies tai absolūtai robežai, kādu mēs varam sasniegt. Bet atgriežoties pie pamatstāsta,
jo tos protonus mēs šeit kopā triecam, rodās kaut kādi sekundārie procesi, un dabā tas izskatās apmēram sakojoši, visi šie te treči, ja trajektorijas, ko ir atstājuši daļiņas, kas tur parādās, tāpēc mums ir vajadzīgs tas milzīgais detektors tur apkārt, kas visu šīs daļiņas spēja vienlaicīgi ieraudzīt, nodetektēt, nu un tad vajag milzīgs datorresursus, lai visu šo te zooloģiju, ja tā var teikt, ar viņu tiktu galā, saprastu, kas ir kas, un konstatēt, vai tad šī te bilde tāda, kāda viņa izskatās, liecina par Higgsa bozonu, vai liecina par kaut ko citu. Un tad šeit ir viena bilde, kurā ir parādīts dažādi kanāli, dažādi daļiņu pāri, varbūt nav svarīgi, ko mēs nozīmēs, mēs vārdos nemaz nesaukšu, bet dažādi daļiņu pāri, kas vienlaicīgi var rasties, sabrūkot Higgsa bozonam, tie varbūt cik daudz no Higgsa bozoniem sabrūk par šādām daļiņām, cik par šādām un tā tālāk. Un tad tas viss ir vienlaicīgi jānoķer, un tad mēs varam teikt, ka Higgsa bozons tiešām ir noķerts. Ko nozīmē, ka mēs viņus esam noķēruši šīs daļiņas, un kurā brīdī mēs varam teikt, ka mēs ticām, ka patiešām mēs esam droši noreģistrējuši šīs daļiņas. Droši vien daudz no jums dzirdēja, tā, kad gāja runa par Higgsa bozonu detektēšanu un izvairīgiem sākuma apgalvojumiem, ir viņš noķerts vai ne. Tas stāsts bija, ka mums ir jāsasniedz 5 sigma robežu. Bija tāds ļoti noslēpmains apgalvojums, sasniegsim 5 sigma robežu, tad ticēsim, ka Higgsa daļiņa patiešām ir noķerta. Ko nozīmē šī 5 sigma robeža? Šeit ir ļoti tehniska bilde. Ja tātad Higgsa bozona nebūtu, signālam būtu jābūt šādi. Un šī vienieka robeža nekam šeit nav jābūt. Tad mēs eksperimentā redzam, ka šeit signālā kaut kāds pīķis parādās. Pie tam esam uzzīmējuši 2 sigma, 3 sigma, 4 sigma, 5 sigma. Tad šāds pīķis ir parādījies. Mēs zinām, ka ja mēs kaut kādu tur signālu reģistrējam, viņš vienmēr ir raustīgs. Tur kaut kas trokšņo un tā tālāk. Vai šis ir nejaušs troksnis, vai tur patiešām ir apakšā signāls. Nu, ja mēs tā no ikdienas skatāmies, un ja šāds pīķis ir, ka tas ir nejaušs troksnis, droši vien maz kāds ticēs, ka tā nejaušs gadījums. Bet fiziķi, it sevišķi fiziķi CERN ļoti uzmanīgi ar šiem apgalvojumiem, viņi saka, ka nu, tad šāds šis te, troksnis varbūt ir vēl tikai troksnis. Un tādī brīdī, kad mēs skatāmies dažādu sigma, Tad, kad šāds troksnis tur ir, tad mēs īstenībā varam viņu tā ļoti skaisti un precīzi nokvant. Ja mums tas troksnis parādās amplitūda 1 sigma, nu tad ir kaut kāds pīķis. Ja mums parādās 1 sigma rats, mēs sakam, nu, tur, protams, ir pīķis, protams, ir signāls. Tad izrādās, ka varbūtība, ka tur patiešām ir signāls, ir tikai 68%. Kaut kādi 32% varbūt tas tomēr ir nejauši pīķiets un patiesībā tur signāli nav. Ja mums ir varbūtība 68%, ja mēs sakām 68%, ka es paspēršos trolējumus, tad ir normāla varbūtība. Var teikt, ka es paspēršos trolējumus, bet no ar elementāru daļām tur sarežģītāk. 68% fizikiem nepatika, ja tie būtu signāls 2 sigma, 95%, ka signāls ir 5%, ka tas tomēr ir troksnis. Tad, kad mēs samaizējām līdz 5 sigma, mēs sakām, ka varbūtība, ka tas nav nejaušība, ka tur patiešām ir signāls, ir 99,9937%. Nu, tas ir kaut kādas tūkstošdaļas varbūtības, tūkstošdaļas procenta, ka tas ir nejaušs troksnis, jo projām pastāv, bet, nu, ja kurā gadījumā pie kurām sigmām pastāv, tas var laikam kļūdījums, tad to 5 sigma šeit 99,99,9943%. Nu, tad vienalga, tad ir ļoti, ļoti niecīga varbūtība, ka šeit ir kaut kāda kļūda un ka patiesībā tas troksnis ir nejaušs. Tad skaidrs, ka šeit mēs tā īsti vairs neviens neticam, ka troksnis ir nejaušs troksnis, tad tas ir īsts signāls. Un tad tā ir vienkārši mūsu vienošanās, ka mēs gribam šādu drošību, lai teikt, ka kad Higgsa bozons patiešām ir noķerts. Lai skatoties šiem cipariem, es domāju, ka nevienam nevajadzētu būt šaubu, ka Higgsa bozons patiešām ir noķerts. Jautājums, kas tad īsti ir Higgsa bozons? Droši vien, ka man ir grūti izdomāt kaut kādu piemēru, ko jau daudzi citi nav dzirdējuši, stāstījuši un tā tālāk, bet nu, es vienu piemēru tomēr lai ilustrētu, kas īsti ir Higgsa bozons, kāpēc viņš visā pēdējā piesaši masu šeit paņēma. Piemērs ir, tiek apgalvots, ka tas ir patiesa stāsts, kas bija situācija, kad Margarita Tečer teica, nu tad pierādiet man, izstāstiet man, kas ir bozons. Ja es sapratīšu, tad es likšu savu parakstu, ka CERNam ir jāpiešķir naudu. Ja jūs man neizstāstīsiet tā, ka es sapratu, CERNs naudu nedabūs. Nu tad tas piemērs, kas tika piedāvāts Tečerē, ir sakojuši, ka nu ir kaut kāda ballīte,
kurā cilvēki ir, un ja šī ballīte ienāktu kāds, ko šie te klātesoši īpaši nepazīst, nu tad viņš tā mierīgi iziet uz tam jaužu poļu cauri, gan ātri, gan vienkārši, nu viņam būtu ļoti maza masa, nekas viņam netraucētu iziet cauri, bet tika teikt, bet ja jūs tečeres kundze ienāktu šeit, nu tas izskatītos apmēram šādi. Tad jūsu masa momentā būtu milzīgi liela, un jūs tur iziet tam tusiņam cauri nekādā veidā nevarēsiet. Nu tad tas, kas notiek ar Higgsa bozonu, šie te cilvēki visi ir tas Higgsa lauks, kas sastāv no Higgsa bozoniem, un ja Higgsa bozoniem daļiņi liekas interesanti, viņi ar viņu Higgsa bozonu ar to daļiņu iedarbojas, viņi padara viņu kustību ļoti apgrūtinātu, un rezultātā mēs sakam, nu ja kaut kas ļoti smagi kustās, tad viņam ir liela masa. Ja Higgsa bozoniem tā daļiņi neliekas īpaši interesanti, viņi ar viņu iedarbojas ļoti vāji, nu tad viņa situācijā, te daļiņai tiek piešķirta maza masa. Šādā veidā ir tas viena no ilustrācijā, viens no veidiem, kā populāri varētu izstāstīt, kas tad ir Higgsa bozons un kāpēc viņam rodās masa. Kāpēc bija šīs te piecas sigmas tik svarīgi? Šeit ir Rolfs Hoyers, CERN šī brīža direktors, šeit ir press konferences, kurā tas paziņot par Higgsa bozonu atklāšanu. Kāpēc viņiem tik ilgi bija jāgaida un joprojām, ja jūs pastīsies oficiāls paziņojums no Hoyera, viņš vienmēr teiks, ka mēs esam atklājuši Higgsa tipa daļiņu un visdrīzāk esam atklājuši Higgsa tipa daļiņu. Viņš joprojām ir ļoti uzmanīgs. Nu, pirmkārt, viņš grib būt, protams, pārliecināts, ka daļiņa patiešām ir atklāta, bet otrkārt viņam ir stipri nepatīkama pieredze. Kāds pāris gads atpakaļ, varbūt pat mazāk kādu gadu atpakaļ. Varbūt arī kāds no jums dzirdēja, ka ar CERN palīdzību, no CERNas pētot neitronu plūsmu uz vienu no Itālijas detektoriem ir konstatēts, ka neitrino ātrums pārsniedz gaismas ātrumu. Bija milzīgs satraukums, jo kaut kas pārsniedz gaismas ātrumu, tas ir nopietni. Vēl ir tāds teorija, mums saka, ka daļiņa, kas kustās ātrāk par gaismas ātrumu, kustās laikā atpakaļ. Un ja kaut kas kustās laikā atpakaļ, tad tas ir pavisam nopietni. Kāpēc tas ir nopietni? Absolūti viens nenopietnas piemērs. Ko nozīmē kustēties laikā atpakaļ, kāpēc mums tas nepatīk. Patiesībā tas var sagraut cēlu sakarības principu, kas ir viens no principiem, kuru mēs tā īsti negribam no kur atteikties. Un tāds varbūt nedaudz eksotisks piemērs ir no viena Stanislava Lema romāna, kur tas stāsts, tā epizode bija apmēram tāda, ka viens no tā kosmosa kuģa lidotājiem, tā drusku jau jūkot prātā, atnāk pie kuģa kapteiņa un saka, klausieties, man ir skaidrs, ka es esmu absolūtā šmuca iepinies. Esmu iepinies cēloņa sakarības cilpā, uz ko komandas kapteiņas prasa, nu tad, kur ir tā problēma, kas tad ir noticis? Es saku, zini, es ilgi domāju un sapratu, ka es esmu pats sev tēvs. Ja ir iespējama kustība laikā atpakaļ, tad šis ir iespējams gadījums. Skaidrs, ka mēs tā nerunājam par fiziku, tīri no normālas dzīves situācijas, sakam, nu tas ir kaut kas neiespējams. Tādēļ gaismas ātruma pārsniegšana bija lieta, kas izsauca milzīgu satraukumu. CERNā katrs nevar, kā iedomājās, publicēt rezultātus, ja viņam ienāk prātā. Ir CERNa kvalitātes komisija, kuri pats Hoyers vada. Pēc daudzām pārbaudēm tiek dota vai nedota atļauju publicēt. Šis rezultāts tika atļauts publikācijai. Beigās izrādījās, ka visa nelaime šeit GPS sistēmā, kas ņem precīzo laiku, lai noteikt pārtumu. Jāzina precīzi, kurā momentā tas detektors nostrādā, GPS sistēmā bija slikts kontakts. Šī sliktā kontaktā bija neliela nobīda laikā, un rezultātā tad bija šie te rezultāti, kas izrādījās nepareizi. Tā kā šāda situācija otrais CERN piedzīvot negribēja, līdz ar to šī te pieci sigma tika domāts pārbaudīt stipri ielu. Un nobeigumā, nu labi, tātad Higgsa daļu nesam atklājuši. Kā es teicu, man patiesībā liekas, ka tas ir drusku tāds neinteresants rezultāts. Jo, tātad, mēs ieguldījām dažus 10 miljārdu eiro. Teicām, ka teorija mums saka, ka tur jābūt Higgsa daļiņai. Dažus 10 miljārdus ieguldījām, ieraudzījām, jā, mēs teicām, ka viņi tur ir, jā, viņi tur ir. Tad liktos, ka nu, tad vai, tam bija jātērē šāds milzīgs naudas summas. Nu, pirmkārt bija jātērē, jo pārliecība, ka viņi tur ir, nebija. Tas pats galvenais, ko es redzēju pirms mirkļa, teica, ka visdrīzāk tur nebūs Higgsa daļiņas. Ka teorija varbūt ir laba, bet patiesībā viņā tur jābūt vairākām Higgsa daļiņām. Tad kopīgi viņš varētu tā darboties, tā kā rezultāts nebija triviāls, bet tomēr. Tātad, jautājums, ko darīt tālāk? Šis ir viens no neatrisinātiem jautājumiem, kad tika būvēts lielais hadronu paatrinatājs, tad ir laikā šis jautājums bija neatrisināts. Tagad viņš ir atrisināts. Kas paliek pāri? Kādi jautājumi vēl paliek? Šeit ir minēti vismaz trīs jautājumi, par kuriem joprojām ir
mēs turpinām domāt, viens no viņiem ir tumšā enerģija un tumšā masa. Mēs tā ikdienā skatoties uz pasauli, sakam, ka patiesībā mēs esam stipri pārliecināti, ka mēs to pasauli stipri labi saprotam. Mēs saprotam, kāda ir tā pasaule, kāda ir tā fizika, kurā mēs dzīvojam. Jautājums, vai tā ir taisnība? Šeit ir bilde, kur saka, ka mēs esam nedaudz augstprātīgi. Ja mēs kaut kādā veidā nosveram visu, un es tagad neteiktu, kā mēs to varam izdarīt, bet mēs varam nosvērt visu, varam saprast, cik tur kopējās masas. Tad mēs uztaisam inventāru sarkas. Nu, tad viņš svēr tik un tik, tad ko mēs zinām, kas no kā tā masa sastāv. Un tad inventāru sarakstā, tad, kad mēs viņam pabeiguši, šo 4%. Par šiem 4% mēs zinām, no kā visums sastāv. Tumšā enerģija 25%, tumšā matērija 25%, kas tā tāda nav mums nekādas nojausmas. No trakāk, tumšā enerģija 75%, nav ne mažākās nojausmas, kas tas tāds ir. CERN paatrinātājs ir viens no tiem, kas varētu pamazām ļaut atbildēt uz šiem te jautājumiem, kas tad ir šie 25% tumšā matērija, kas nosaka, mēs redzam, ka galaktikas savstarpēji pievelkās, tur tai masē ir jābūt, bet to masu neredzam. Ar tumšo enerģiju ir vēl interesantāk, mēs vienmēr esam it kā zinājuši, ka visums izplešās, bet izplešās aizvien lēnāk, jo tā enerģija viņā jauda izplesties pazūgi, jo viņš lielāks kļūst, jo grūtāk viņam ir izplesties. Tā ir 100% pārliecība, ka tā tas notiek. Tagad gadus pēdējos 10 gadus apmēram mēs pamērījām, kā tad viņi notiek, izrādās, ka jau tālāk viņš straujāk izplešās, tad viņa izplešās nevis samazinās, bet taisa notāt, viņš tā kā sprākst gaisā, izplešanās tā kā strauju pātrinās. Kas tam ir par iemeslu? Tumšā enerģija, kas tā tāda nevienam nav mazākās nocības. CERN varētu uz šiem te jautājumiem atbildēt. Otrs, uz kā CERN varētu atbildēt, kāpēc visums sastāv no matērijas un nav antimatērijas. Visos procesos vienā daudz rodās matērijas, vienā daudz antimatērijas. Kur antimatērija pazudus, tad ir viens no CERN eksperimentiem, alfa, kura dalībnieki parasti ļoti apvainojušas un greisīdīgi, saka, mums jau neviens uzmanību nepievērš, kur mēs tur kaut kādas antiātomas mēģinām uzbūvēt. Tur ir lielie kūļi, lielie paatrinātāji, nu, tad tiem dod naudu, un mēs tur tādi pabēdi. Bet, nu, pabēdi, patiesībā, ir tīri labi iekārtojušies, kā es redziet. Tas ir viens no šiem te eksperimentiem, kurā šī antimatērija tiek pētīta. Tad ir cerība, ka varētu tuvākā laikā anti-ūdeneža atomu uztaisīt un mēģināt ar izpētīt, vai viņš patiešām ir absolūti identisks ūdeņradim, vai tur tomēr kaut kādas nianses atšķirības viņu īpašībos. Tātad šie ir jautājumi, uz kuriem mēs tā kā zinām jautājumus, uz kuriem gribam atrast atbildi. Bet man liekas, ka fizikā tā interesantākā daļa nav viss atrast atbildes uz jautājumiem, kuriem mēs zinām, bet nedaudz citi. Šī vasarā man bija iespēja piedalīties vienā pasākumā, šeit ir 4 Nobeļa laureāti, un ir tā teikt viens tiem pielīdzinātais, kuram tā kā vajadzēja saņemt Nobeļa prēmiju, bet viņš nav saņemts. Viņi diskutēja tad, ko vajadzētu darīt fizikā nākotnē un kā vajadzētu ar fiziku nodarboties. Un viena viņa stāsta daļa, man liekas, bija stipri interesanti. Tad, kā normāli laboratorijā fiziķi vajadzētu darboties. Nu, tad ir, kā mēs redzējām, kaut kādi jautājumi, uz kuriem ir jāmeklē atbildes, mēs zinām jautājumus. Meklējam atbildes, iespējams, ka viņus atradīsim. Bet esence bija, ka pusi laika varētu mēģināt uzdot jautājumus, uz kuriem visiem zināms. Atbildes ir kā visiem zināms. Teiksim, uzdot jautājumu. Mēģinu izdomāt jautājumu, ko ir viegli noformulēt nefizikiem. Teiksim, mēs zinām gaismas īpašības un perfekti zinām, kādas viņas ir. Tas, ko mēs varētu taisīt eksperimentā, pārbaudīt, vai viņas patiešām tādas ir. Es zinu, ka, ja es taisīšu eksperimentu, rezultātiem jābūt tādam. Neviena teorija man nesaka, ka vajadzētu būt kaut kādām atkāpēm no šīs teorijas. Nav tāda teorija. Bet es tik un tā uztaisu eksperimentu, pastos ir tā vai nav. Un izrādās, ka ir situācijas, ka mēs konstatējam, vienmēr zinām, ka ir tā, uztaisam eksperimentu ļoti precīzi un pārbaudām, vai tā ir, izrādās, ka tā nemaz nav. Līdz ar to uzdot jautājumus, uz kuriem liekas ir triviāls atbildes un ieraudzīt, ka atbilde varbūt nav triviāla, tas ir tas interesantākais fizikā, nevis pārbaudīt teorijas, kuras saka, nu tur ir Higgsa bozons, paskatīsimies, teorijas saka, ka ir, paskatīsimies, tur patiešām ir, vai tā tad lielais hadronu paātrinātājs ļauj šādus jautājumus uzdot. Ļauj. Tātad šobrīd tā kūļu enerģija jūs liekot kopā, ko hadronu paātrinātājs ir sasniedzis, ir 8 tera elektronu volti. Viņa projektētā jauda ir 14. Tātad no 8 līdz 14 ir ļoti daudz vēl resursu, ko neviens nekad pasaulē pie šādām enerģijām nav daļījis triecis kopā. Tātad tas, ko darīs CERNs, triecis daļījis kopā pie šādām enerģijām, viņi to dara ļoti lēni. Man bija iespēja būt arī brīdī CERNā, kad 7 pārgājas 8 tera elektronu voltiem.
Tas bija milzīgs pasākums, pietiekoši daudz šampaniešu tam ir situācijā tika izdzert, bet, kā es redziet, iespējas dzert šampaniešu vēl ir diezgan daudz. Mēģināju uzdot jautājumus, uz kuriem neviens pat nenojauš, kāda varētu būt atbildi, ir diezgan daudz ar to. Varbūt es varētu pabeigt, es ceru, ka šim stāstam ir laimīgs beigas. Paldies!